Sākums šim stāstam ir pavisam prozaisks. Neilgi pēc amerikāņu uzlidojuma Irākai, toreizējais Latvijas Republikas lauksaimniecības ministra vietnieks Šķēle, nopirka pavisam vienkāršu klozetpodu par 14,000 deutschmarkām. Toreiz mēs vēl nezinājām, kas samaksājuši ārzemi draugi. Vai tik tas nebija ārzemnieku kukulis augstai amatpersonai? Pēc 7 gadu bezmiega naktīm poda pārdevējs Kļaviņš saprata, ka viņš nav tiesīgs klusēt. Patiesības un Latvijas Republikas kā tiesiskas valsts vārdā. Arī izbijušais premjers pa šo laiku parādīja savu īsto seju. Galu galā veikalniekam tas nebija patīkami arī intīmi personiski. Viņa tīro biznesu aptraipa kāds korumpēts despots. Bet neskatīsim patiesību tikai no vienas puses. Šķēlem ir sava versija. Viņam bija civilizēta dabiska vajadzība pēc klozetpoda. Šīs pašsaprotamās lietas kārtošanu Andris varēja atlikt maksimāli uz 3 dienām. Pēc tam situācija vairs nebūtu glābjama. Steidzami vajadzēja naudu. Katrs no mums var nonākt tādā situācijā, ka steidzami jāpalūd 14,000 rietumu draugiem poda iegādei. Un rietumu draugi saprata ministra vietnieku delikāto situāciju. Te nav nekāda interešu konflikta. Bez tam Šķēle ir pārliecināts, ka neviens no lauksaimniecības ministrijas darbiniekiem vai viņu radiniekiem šo klozetpodu nav izmantojis personiskām vajadzībām. Nu ko, lieta ļoti komplicēta. Nespriedīsim pāragru tiesu. Vēsture iztiesās. Vēlētāji izlems.